aizvadītajā piekdienā 28. oktobrī Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā ar 5 jauniem spilgtiem un izteiksmīgiem izstāžu projektiem sākās jaunā ziemas izstāžu sezona. Veidojot izstāžu projektus, Rotko centrs vienmēr vēlas uzsvērt plašo mākslas mediju daudzveidību laikmetīgajā mākslā, ko šajā izstāžu sezonā īpaši papildina poļu mākslinieka Jaroslava Perško izstāde Titāni dejo. Kā norādījis pats mākslinieks, izstādes koncepts runā par telpas fizisko uztveri caur cilvēka maņām un gaismas īpašībām. Neskatoties uz poļu konservatīvo izpratni par cilvēka garīgumu, progresīvs skatījums uz vērtību pasauli atklājas 12 poļu mākslinieku izstādē jaunais garīgums. Man bija svarīgi, ka mākslinieki rada darbus par aktuālām tēmām, kas skar garīgumu. Kas ir jaunais garīgums, tas ir fenomens, kas aizsākās jau 90. Gados. Šo 30 gadu laikā sabiedrība runā par jauno garīgumu, jo tas saistīts ar tādām tēmām, kā iekšējā pasaule, reliģija, ezotērika, arī cilvēka labklājība un daba. Mēs varam novērot, ka cilvēki meklē jaunas alternatīvas ierastajam dzīvesveidam, un mākslinieki par to runā. Kā mēs zinām, māksla vairs nenozīmē tikai estētiku, arī mākslinieki runā par aktuālām sociālām un kultūras problēmām. Tradicionāli katrā Daugavpils Marka Rotko mākslas centra izstāžu sezonā klātesoša ir arī keramika. Šoreiz keramikas žandru pārstāv igauņu mākslinieks Sanders Rautseps ar izstādi Nāvīgā vēlme nokļūt pēcnāvē. Savos darbos mākslinieks meklē atbildes uz jautājumiem par pēcnāves dzīvi un ar ironiju dalās savās pārdomās par nāves neizbēgamību. Savukārt, košās krāsās Daugavpils, Rīgas, Liepājas, kā arī citu Eiropas un pasaules pilsētu ainavas izstādē toponīmi atklāja Aleksejs Naumovs, kura dzīves ceļš uz Daugavpili vedis vairāk kārt. Kad mācījos akadēmijā, es te biju viens tāds darbiņš, es noformēju vēstures muzeju. Tā sākās, jā. Nu, otrs, kad pabeidz akadēmiju, man pat piedāvāja palikt šeit un darbnīca piedāvāja, bet nu, kaut kādī, kas sakrīt tā, ka es paliku Rīgā. Bet nu, Daugavpils interesanti, īpaši šī vieta. Vispār šī vieta ir tāda mistiska, varbūt tāda surrealistiska. Ja, un es domāju, ar to Rotko centrs arī dod savu lielu arto Daugavpili. Saudabīgs izstāžu projekts veltīts ukraiņu māksliniekam Koļam Novikovam. Tajā tiek atklātas nu jau mūžībā aizgājušā talantīgā un dumpinieciskā mākslinieka dzīves un daļrades lappuses. Mākslinieks savā dzīves laikā nec pats centās par savu mākslu stāstīt, nec arī kāds viņu promotēja vai izstādīja izstāžu galerijās. Mākslinieks bija tāds brīvdomātājs un arī bezpajumtnieks ilgus laikus un ir bijis arī cietumā, bet visu laiku viņa dzīvē nozīmīgu vietu ir ieņēmusi radošā darbošanās gan grafisko zīmējumu veidošana, gan arī gleznošana. Ziemas izstāžu sezona Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā būs skatāma līdz 2023. Gada 19. Februārim. Jaunajiem projektiem līdzās vēl joprojām skatāma Markam Rotko veltītā starptautiskā glezniecības simpozija 10 dalībnieku grupas izstāde. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.